Re! Viss ēters ir te! Un kā jau ierasts, daudziem Latvijas valsts proklamēšanas gadadienas gaidītākais mirklis un spilgtākais iespējs ir militārā parāde. Šogad īpaši krāšņa, jo simtgadi svin Latvijas armija. Krastmalā parādi kopā ar tūkstošiem cilvēku skatījās arī mūsu kolēģis Ģirds Zvirbulis. Militārajā parādē šogad piedalās 1500 karavīru, zemesargu, robežsargu, policistu, ugunsdzēsēju un jaunsargu. Militāru personām šī gada parāde ir īpaša, jo šogad svinam arī Latvijas armijas dibināšanas simtgadu. Taču nemazāk īpaši šis brīdis ir arī skatītājiem šeit Krastmalā. Liela daļa parādes vērotāji ir ģimenes ar bērniem, kuriem šis pasākums kļūst par neatņemamu Latvijas dzimšanas dienas sastāvdaļu. Mums visiem sirdī tāds paclājošs noskaņojums tieši daļa tā, ka šodien ir svētku diena. Mēs pieminam arī kritušos karavīrus, kuri cīnījušies par brīvību, atdevuši savu dārgāko, kas ir. Tāpēc, es domāju, viņiem par godu mēs viņus atceramies, bet arī svinam ar nākotnes vārdā. Un kopā ar ģimenēm, jo tā ir mūsu nākotne. Katru gadu cenšamies arī uz šeit atbraukt, un ko gribējām atzīmēt, ka arī no rīta uz korporācijas gājienu vien jau otro gadu pēc kārtas skatāmies. Un tas ir tāds arī svarīgs notikums, ko varbūt visi tam es nezinu, bet tā kā mūsu tētis ir korporācijā, tad mēs arī sagaidām šo rīta gājienu. Tu zini, kas šodien ir pa datumu un kas šodien ir pa svētkiem? Varbūt var pastāstīt? Jā, ir 18. novembris, Latvijas dzimšanas diena. Paliek Latvijai 101 gads. Atved meitu uz parādu. Jāmāc patriotisms jau no bērnības, un tā pastīsimies parādai. Ne tikai mūsu ādažos, kas mums ir, bet arī no citām vienībām, ko atradīs parādīs mums šeit. Kopā ar mūsējiem parādē piedalījās arī sabiedroto spēku karavīri no Albānijas, Kanādas, Spānijas, ASV un citām valstīm. Taču vislielāko apmeklētāju interesi raisīja Latvijas un sabiedroto bruņu tehnika. Pašgājēju haubicas, bruņu mašīnas, kā arī Spānijas un Itālijas bruņoto spēku tanki. Pasākumu dalībnieks iepriecināja arī gaisa spēku helikopteri sabiedroto reaktīvās lidmašīnas F-16. Kā atzina vairāk apmeklētāji, šādi pasākumi stiprina vienotības un drošības sajūtu. Ko jums nozīmē 18. novembris? Nu, man daudz ko nozīmē. Man nozīmē, ka mans mazdēls var justies brīvs, meita ir izaugusi. Bruņoto spēku parāde vienmēr tuvu sirdī. Tas tomēr apliecina, ka mūsu spēki ir gatavi aizsargāt mūsu valsti. Un, protams, arī NATO spēki kopā ar viņiem piedalās, tas ļoti skaisti. Es mīlu Latviju. Un mēs arī. Ģirds Zvirbulis, Ivars Žepickis, Latvijas televīzija.